Mūzikas industrija Latvijā. Tā, protams, ir neatņemama Latvijas kultūras sastāvdaļa, bet vienlaiks tā ir arī spilgti radošās ekonomikas izpausme. Un es ļoti ceru, ka nākotnē šeit mums varētu pagodināt arī ne tikai kultūras ministrs, bet arī ekonomikas ministrs, kas, manuprāt, būtu ļoti loģiski, jo šīs te nozare ir tāds starp nozaris, ka tā ir gan kultūra dimensija, gan arī šī ekonomiskā dimensija. Jo ir skaidrs, ka Latvijas vārdu pasaulē nes ne tikai akadēmiskā mūzika, bet arī citas mūzikas žanri, un, jo lielāks iespējams ir iekarot starptautiskos tirgus, jo lielāku labumu mēs varam gūt Latvijas ekonomikai un, protams, arī Latvijas tēlam. Kāda tad ir kultūras ministrijas kompetence un ko kultūras ministrija var palīdzēt? Kultūras ministrija var palīdzēt kultūra politikas ietveros, veicot kultūra politikai raksturīgos uzdevumus. Un, proti, tas mūsu galvenais mērķis ir radīt radošajām industrijām labvēlīgu vidi šo te industriju attīstībai, pie kuras pieder arī mūzikas industrija. Ko tas reāli praktiski nozīmē? Tas nozīmē tiesiskās vidas veidošanu, kas palīdz aizsargāt autortiesības blakus tiesības. Tas nozīmē arī to, ka kultūras ministrija, valsts kultūra kapitāla fonds mēģina atrast kaut kādus līdzekļus, lai izveidotu katru gadu Latvijas mūzikas stendus lielākajās mūzikas gada tirgos, no kuriem Latvijas mūzikas industrijas lielākais gada tirgus ir Midē. Tad pagājušā gadā ļoti labi, ka ir aktivizējusies mūzikas industrijas un kultūras ministrijas sadarbība mūzikas eksporta veicināšanas jomā, un teikšu, ka mēs šajā jautājumā esam spēruši, to varētu teikt, pirmos soļus, lai šī sadarbība būtu vēl stiprāka. Pozitīvi ir izveidots mūzikas industrijas attīstības fonds, un kultūras ministrija pagājušajā gadā atbalstīja šī fonda darbību un arī šogad plāno to darīt. Un tas pats būtiskākais, kas mums kopīgi jādara šajā gadā, un jo šī te gada sākumā mums ir kopīgi jāstrādā uz to, lai nākamajā Eiropas Savienības fonda plānošanas periodā kultūras eksportam būtu pieeja finanšu instrumentiem, kas nebija iespējams patreizējā plānošanas periodā, un tā ir viena no manām prioritātēm, uz kuras arī šobrīd strādāju. Nopietnas mūzikas industrijas atbalsta resursi ir Latvijas kultūra izglītība, kas joprojām ir uzskatām par diezgan unikālu Eiropas Savienības ietveros, jo nav daudz tādu valstu, kur valsts atbalsta izglītību, profesionālo izglītību, sākot no vispārējā līmeņa. Un aizvien vairāk pēdējos gados šajās te programmās ir integrētas programmas, kas saistīts ar menedžmentu un mūzikas producēšanu. Tad, protams, ļoti nozīmīgas uzdevums mums ir saistīts ar sabiedriskās domas veidošanu par to, kas ir radoša industrija, kas ir Latvijas radošo industriju produkti, jo mums ir jāstrādā, protams, arī ar patērētāju, lai Latvijā cilvēki pirktu radošās industrijas produktus, kas šeit uz vietas ir tāpuši, lai būtu mazāk pirātismu, lai viņi saprastu, kādas sekas tas atstāja uz katru no jūsu biznesiem. Un tāpēc, ja mēs raugāmies uz mūzikas ierakstu gada balvu, tad kultūras ministrija noteikti arī atbalsta šo balvu. Un atbalsta, tāpēc, ka es redzu, ka tas ir viens no veidiem, kā izglītot sabiedrību par to, kas ir mūzikas industrija. Tas ir veids, kā arī katru gadu sabiedrībai pašiem sev pastāstīt, ko tad mēs esam paveikuši, kāda ir mūsu sasnieguma. Un treškārt, tas ir patiešām viens no motivācijas līdzekļiem, jauniem un talantiem un profesionāļiem. Un mēs patam tikai atsveicam to, ka šī te gada balva ir iegūta stabilu vietu Latvijas kultūras dzīvē. Paldies par uzmanību!